Re, viss ēters ir te! Labrīt, rīts valsts lielākajā daļā ir apmācies, vietām valsts austrumos arī sabiezējusi migla un tur redzamība pasliktinājusies līdz 200-500 metriem. Un šur tur arī pavisam neliels smidzinošs lietus, bet rīts ir silts, šobrīd gaisa temperatūra no plus 10 līdz plus 11 plus 12 grādiem. Dienas laikā saglabāsies pārsvarā apmācies laiks, turklāt dienas pirmajā pusē valsts austrumos saglabāsies arī dūmaka. Un dienas gaitā ik pa laikam Latviju šķērsos arī lietus mākoņi, dienā stiprāki nokrišņi ir gaidāmi valsts centrālajā daļā. Un arī vidzemē. Valdošais būs lēns līdz mērens dienvidu rietumu vējš un dienā gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 14 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies un mitrs, šobrīd gaisa temperatūra plus 11 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz plus 13 grādiem. Rīgā debesis saglabāsies lielākoties apmākušās un ik pa brīdim ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Stiprāki nokrišņi ir gaidāmi dienas